Re, viss ēters ir te! Visā pasaulē par COVID-19 sāka runāt pērnā gada decembrī. Tikmēr līdz Latvijai vīrus nonāca tikai šī gada martā. Latvijas iedzīvotāji jau pērnā gada beigās, kā arī šī gada sākumā slimoja ar dažādām elpceļu infekcijām, un viņi ir pārliecināti, ka iespējams izslimots arī COVID-19. Vai tā ir taisnība un vai to var pārbaudīt? Mēs ar vīru esam ļoti pārliecināti, ka šo te Covid esam izslimoši, par cik februāra beigās mēs atgriezāmies no Āzijas. Un apmēram 2. un 3. dienā mēs sajūtāmies diezgan slikti. Mēs jau bijām karantīnā, tad ļoti sāpēja gala, pacēlās nelielā temperatūra, sāka vilkt visus muskuļus, nu tādas ļoti netipiski simptomi kaut kādai gripai vai sāpstēšanās. Ir aizdomas, ka viņš jau ir daļēji gājis cauri. Man likās, ka es varbūt janvāra sākumā esmu jau, jo es visu laiku cītīgi skraidu pa daktariem un tas tehniskās apskats veicu regulāri. Un tad man bija aizdomas, kad bija tieši tādi simptomi, un es nogulēju mājās. Savs sklepus, nekad tāds sklepus nebija bijis. Tad man taisīja rentgenu un pārbaudīja, nu nekas nebija, nu viss tīrs. Bet bija iesnas, temperatūra 38, es nedēļu tiešām gulēju, es nekad nebija tā juties. Man nav bijušas problēmas ar veselību tā. Tagad jau lasot internetā šos simptomus no saslimušiem, aizvien vairāk ir informācija, ka ļoti daudz pārslimo vieglā formā, un šis klepus vispār neparādās. Līdz ar to arī mēs sākām domāt, ka visdrīzāk arī mēs izslimojām. Ceturtā studija, interesējoties par līdzīgiem saslimšanas gadījumiem, atklāja, ka jau no decembra vidus līdz pat februāra beigām, kad nebija aktuālas COVID-19 analīzes, un Latvijā par to neviens vēl neuztraucās, cilvēki jau ir slimojuši ar dīvainu vīrusu infekciju, kuras cēloņi pat ģimenes ārstiem bijuši sveši. Mēs esam ar kolēģiem izrunājuši tādu lietu, ka decembri un janvāri bija tāda situācija, kad veselam lielajam ģimenem, gandrīz katram ģimenes locekļiem, bija tāda neparastas pneimonijas plaušu iekaisumi, kuri nebija smagi, bet viņi izskatījās dīvaini. Biežāk nebija precizēts izraisītais, bet mēs tikām pārsvaru ambulatori paši galā. Mēs sekojam arī tam, kas pasaulē notiek. Droši vien, ka būs pētījumi kaut kādu un pieradījumi par to, vai bija tā epidēmija sākusies agrāk nekā pašlaik domā, bet mums Latvijā un manā praksē es teiktu, ka tādu pieradījumu nav. Lai gūtu pierādījums, ka COVID-19 vīrusa infekcija tik tiešām ir pārslimota, citvieta Eiropā šobrīd ir iespējams nodot asins analīzes, kas to apstiprinātu. Vai tāda iespēja ir arī Latvijā? Es nedēļu atpakaļ vēlējos nodot testu uz antivielām, pārbaudīt, vai mēs varbūt jau esam izslimoši, bet izrādījās, ka Latvijā šādu testu veikt nav iespējams. Jo man likās, ja piemēram mums jau ir šīs te antivielas, tad mēs varētu doties kādam palīdzēt, piemēram, nezinu, piekārtāt vecākiem cilvēkiem pārtiku, nu kaut kādā veidā, jo tad šī te karantīna un izolācija principā vairāk nav nepieciešama. Diemžēl pie mums to izdarīt nav iespējams. Pārliecināsimies paši, vai tiešām nevienu neinteresē, ka te pat mums līdzās ir cilvēki, kuri iespējams jau izslimojuši vīrusu, no kura baidās visa pasaule. Labdien, vai jums jauka diena? Paldies. Es gribēju uzzināt, sakiet lūdzu, vai ir iespējams nodot analīzes antivielām COVID-19? Antivielām? Nē, vēl nav. Mums tas ir tas te. Tikai ir vai nav tas Covid, bet antivīrus nē. Un kā tādas analīzes tā kā varētu būt? Nu, iespējams. Tā grūti teikti. Nezinu. Nē, tādas asins analīzes, es nezinu, mums nekas nav ziņots. Asins analīzes noteikti vēl nē. Infektoloģijas centra mums arī neizdevās sazvanīt, lai uzzinātu, vai ir iespējams analīzes antivielām. Mēs izprotām, ka infektologiem, epidemiologiem, mediķiem un pat veselības ministrijas funkcionāriem ir īpaši smags laiks. Tomēr uz jautājumu, vai ir iespējams, ka daļa cilvēku Latvijā jau pirms pāris mēnešiem ir pārslimojuši COVID-19 slimību, pa to īsti nezinot, mums nebija gatavs atbildēt neviens, vismaz kameras priekšā ne.
Atliek vien gaidīt, kad laboratorijas beidzot piedāvās iespēju veikt testus antivielām. To rezultāti varētu būt ļoti interesanti visai sabiedrībai. Inese Supenormunds Čirksta, 4. studija.